Forši tev te cēsīs. Cito ir vēl fešāk. Jā. Nu, lūk. Es esmu Aņš. Es esmu Mārtiņš. Mēs kā vienmēr esam brīvskolotāji un liels sveiciens kārtību reizi ir visiem mūsu Latvijas skolēniem. Visiem tiem, kas ar mums jau kādu laikā sadarbojas un tiem, kas varbūt to domā tikai par to. Jo ko daļa brīvskolotāji? Brīvskolotāji ceļo emocijšiem un ceļo tur, kur liek viņiem braukt skolnieki. Šobrīd pucējam savus mocīšus, tos, kas ir priekš mājas braukšanas, braukājamies varbūt arī bišķiņ, to, kas nākamajiem ceļojumiem tie šobrīd mazliet izjaukti tiek slīpēti pucēti, jo pavisam drīz mēs atkal dodamies jaunā ceļā. Kur tad mēs brauksim, Aņš? Tātad ir jau apceļota Āfrika, ir apceļotas Amerikas, nu tagad palicis tikai viens vienīgs virziens, kas ir? Austrālija un viss ceļš caur visu Āziju māju. Un jau nākšā gadā, 2018. Gadā, brīvskolotāji dodas uz Austrāliju. Jau šobrīd ir izsludināts skolēnu konkurss, kur visi jūs varat piedalīties un aicinam visus, kuri vēl nav paspējuši. Sūtiet mums uzdevumus, kas mums ir jāizdara Austrālijā un kas mums jāizdara būs pēc tam Āzijā. Un kā vienmēr mēs meklējam interesantākos uzdevumus, ne tos, kas ir ceļvežos, bet tas, kas jūs paši interesē. Ko atklāt, ko uzzināt, ko noskaidrot, pieņemsim, nezinu, cik liela pēda ir ķengujam vai vēl kaut ko citu. Esiet radoši, rakstiet, zīmējiet, bildējiet, ierunājiet savus video, mēs to visu ņemsim līdz ceļā. Un atskaitīsimies. Pie interesantāko jautājumu uzdevējumu mēs pilnīgi noteikti arī aizbrauksim tam ciemos un klātienē pastāstīsim, kā tad mums tur Austrālijā gāja. Un šoreiz arī mums ir speciāls sveiciens jaunpienācējiem mūsu brīvskolotāju kustībā, kas ir Raudas internāta skola. Laipni lūgti, gaidīsim jūsu idejas un jūsu zīmējumus un jūsu norādījumus ceļojumam. Nu jā. Tik līdz ziema būs galā, tā laižam ceļā. Tā kā ceļojums ar tālvadību, tiksimies Austrālijā!